Re, viss ēters ir te! Kopš Krievijas sāktā kara pret Ukrainu Latvijā reģistrēti gandrīz 38 tūkstoši Ukrainas iedzīvotāji. No tiem 32,5 tūkstošiem kara bēgļiem ir izsniegta uzturēšanās dokumenta ar tiesībām uz nodarbinātību. Tā liecina šonedēļ publiskātā iekšlietu ministrijas jaunākā informācija. Gan par šo tematu, gan par bezdarba tendencēm Latvijā šorīt uz sarunu. Šeit pievienojas nodarbinātības valsts aģentūras direktore Evita Simsone. Labrīt. Labrīt. Paldies, ka šorīt esat šeit pie mums, rīta panorāmā. Un, protams, vispirms vēlos arī jautāt, kāda pat labam ir aktuālā situācija. Skaidrs, ka piedzīvojam ekonomiski ļoti sarežģītu laiku, bet kāda pat labam situācija ir bezdarba? Šobrīd šī ekonomiskā lejupslīde bezdarba rādītājos neatspoguļojas. Bezdarba līmenis ir nokrities līdz 5,8%. Tas ir pēckrīzes zemākais reģistrētais bezdarba līmenis, un, ja mēs skatāmies no pandēmijas sākuma. Un šobrīd Nodarbinātības valsts aģentūrā ir reģistrēti nedaudz vairāk kā 51 tūkstots bezdarbnieku. Un jāsaka, uz reģistrētā bezdarba līmeni ietekmi atstāja arī pie mums reģistrētie Ukrainas civiliedzīvotāji, kas ir vērsušies pēc palīdzības un atbalsta darba meklējumos. Un apmēram 0,2% no reģistrētā bezdarba sastāda tātad Ukrainas civiliedzīvotāji. Ja skatāmies par reģioniem, kāda dinamika? Jāsaka, ka arī reģionu griezumā tā ir tipiski Latvijai šī situācija, kad ir liels reģionālās atšķirības, joprojām tātad Latgale ar augstāko reģistrēto bezdarba līmeni, secīgi Vidzeme, Kurzeme, Zemgale un Rīga ar viszemāko reģistrētā bezdarba līmeni, kas Rīgā un Rīgas reģionā jau ir nokritis zem 5% robežas. Bet tā pozitīvā ziņa, neskatoties uz šīm reģionālajām atšķirībām, ka bezdarba līmenis ir samazinājies visos valsts reģionos, arī Latgalē. Gribētu teikt, ka tas kritums ir būtisks. Tie ir vairāk kā 3% kas tā tad ir. Jā, šķiet tik zem rādītāji kā 12,6%. Es neatceros pēdējā laikā redzēt Latgales reģionā. Bet jau minējām, protams, ekonomiskā situācija ir sarežģīta. Par laimi vismaz pagaidām uz bezdarbu tas neatstāja iespaidu. Bet vai ir arī ziņas par kādām plānotajām kolektīvajām atlaišanām? Jo uzņēmēji atzīst ir grūti. Jā, diemžēl esam saņēmuši šī gada 8 mēnešos jau vairāk kā 20 pieteikumus par plānotām kolektīvām atlaišanām, kas kopumā skar vairāk kā 1500 nodarbinātos. Bet atkal, ja šeit skatāmies, tātad tā pozitīvā ziņa ir, ka tas ir ievērojami mazāk nekā tas bija 2020. Gadā, kad mēs saņēmām gandrīz 80 šādus pieteikumus. Un arī pagājušajā gadā pieteikumu skaits bija augstāks. Tātad 2021. Gadā mēs kopumā saņēmām 32 darba devēju pieteikumus. Protams, vēl mums ir 4 šī gada mēneša priekšā un varam sagaidīt arī vēl kādu. Bet tātad līdz šim tie ir 22 darba devēji, kas ir pieteikuši kolektīvās atlaišanas. Pieteikuši vai jau arī īstenojuši? Daļā tas jau ir īstenots, bet daļa vēl tātad arī ir šajā procesā, kad ir paziņojums, un tad mēs veicam arī atbilstoši visas darbības, lai sagatavotos tam, ka cilvēki zaudēs darbu. Kāda nozara uzņēmuma tie ir? Dominē apstrādes rūpniecība, būvniecība, transports, uzglabāšana, bet ir virkni vēl nozaru, finanšu, administratīvā, vairumtirdzniecība, bet galvenokārt tātad manas minētās trīs. Vai varat atklāt, kāds ir tāds lielākais kolektīvs, ko gatavojas kolektīvi atlaist? Tā pozitīvā ziņa ir tāda, ka nav šobrīd paziņojumu par ļoti liela skaita darbinieku atlaišanu kādā vienā uzņēmumā. Šobrīd atturēšos minēt konkrētus skaitļus par kādu uzņēmumu, bet tie nepārsniedz simtus cilvēku vienā uzņēmumā. Un jūs minējāt, tātad Nodarbinātības valsts aģentūra darīs visu, lai sagatavoties šiem gaidāmajām atlaišanām. Kas tad tiek darīts? Tas, ko mēs praktizējam šajās situācijās, saņemot šādu pieteikumu, tātad informējam darbiniekus par pieejamajām brīvajām darba vietām viņu reģionā, par to, kas tad, un tātad ar to domu, ka viņi iespējams var atrast nākamo nodarbošanos jau šajā pārejas procesā un nekļūstot par mūsu klientiem. Ja tas nav iespējams, tad skatāmies jau tālāk, kādi pakalpojumi būs nepieciešami, sākam ar karjeras konsultācijām un tad jau vērtējam tālāk, lai cilvēki pēc iespējas ātrāk atgrieztos darba tirgu. Jūs minējāt 5,8% reģistrētais bezdarbs, apmēram 51 cilvēks bez darba, bet kā ir ar brīvajām vakancēm? Cik pat labam to ir? Jā, arī brīvo darba vietu skaits, reģistrēto brīvo darba vietu skaits saglabājas augsts. Tas ir šobrīd ir noslīdējis nedaudz zem 30 tūkstošiem, bet joprojām tātad ir ļoti daudz brīvu darba vietu, kas
kas nav aizpildītas. Un kurās nozarēs? Jāsaka, te atkal ir tā Latvijas īpatnība, kad arī nozares, kurās visvairāk meklē darba rokas, ir tās, kurās arī ir visvairāk reģistrēto klientu. Un tur varbūt tas arī ir tas, tā lielā mainība, kas ir šais nozarēs – būvniecība, apstrādes rūpniecība, transports, loģistika, mazumtirdzniecība. Tas ir tās nozars, kur ir visvairāk nepieciešams darba roku. Bet tas nozīmē, ka nu, vismaz tīri teorētiski cilvēki šajā nozarē zaudē darbu, tad pārāk lielām problēmām atrast jaunu darbu vietu nevajadzētu būt. Jā, bet šeit ir jāvērtē tie iemesli, kāpēc cilvēks ir zaudējis darbu. Un nereti tie ir saistīti arī ar veselības problēmām, un cilvēks vairs nevar darīt to darbu, ko viņš ir darījis līdz šim. Un tāpēc ir jau jāskatās varbūt uz citu nozari, kur ir cita darba specifika. Un jau minējām, apmēram 32,5 tūkstošiem Ukrainas karabēgļi ir piešķirta uzturēšanās dokumenta ar tiesībām uz nodarbinātību. Cik ir liels īpatsvars šeit esošo Ukrainas karabēgļi, kas arī reāli strādā? Tas, ko mēs, pēc kā mēs varam spriest, tātad Nodarbinātības valsts aģentūra administrē un izmaksā nodarbinātības uzsākšanas pabalstu 500 eiro apmērā Ukrainas civiliedzīvotājiem un Ukrainas kara bēgļiem. Un uz šobrīd esam saņēmuši nedaudz vairāk kā 8000 pieteikumu šī pabalsta saņemšanai. Tātad vismaz 8000 ir uzsākuši darba attiecības Latvijā. Un kādās nozarēs strādā Ukrainas kara bēgļi? Ļoti, ļoti dažādi. Tirdzniecība, medicīna, arī valsts pārvalde, arī Nodarbinātības valsts aģentūrā mēs nodarbinam Ukrainas kara bēgļus, tā kā ļoti, ļoti dažādi, ļoti plaši. Nu, ko, kā jūs minējāt, tad ir 20 pieteikumi par kolektīvajām atlaišanām, bet tas joprojām ir mazāk nekā bija, piemēram, 2020. Gadā, kad veselas 80 aģentūras saņēma. Paldies par aktuālu informāciju. Paldies.